Ukrainieti Jaroslavu darbojas biedrībā Tavi draugi. Viens no viņas pienākumiem ir pieņemt pudaļu korķīšus, kurus iedzīvot atnesuši uz biedrības telpām Rīgā. Kastete, principā, katru dienu ir pilna. Iedzīvotāji aicināti nest uz biedrības telpām plastmasas korķīšus, kuri pēc tam tiek nodot atkrituma apsaimniekotājam pārstrādē. Var droši nest jebkurus korķīšus, kur tiek izmantoti pārtikā. Tas ir limonādes, ūdeņi, bērnu biezeņi. Dar jebkuri lieli, mazi, arī tie, kas ir ar šitiem te sporta uzgaļiem. Šitie te arī dar. Tā kā plastmasa ir resurs, ko tālāk atkrituma apsaimniekotājs pārdot, iegūtie līdzekļi no korķīšiem tiks ziedot Ukrainas atbalstam. Mēs iedvesmojāmies no vienas mūsu brīvprātīgās, kas šeit Latvijā pavadīja mazliet vairāk kā gadu ar visu ģimeni, un tagad viņa ir devusies atpakaļ uz Odesu, uz savām mājām, un viņa bija tā, kas mums atsūtīja ziņu par to, ka pie mums Ukrainā notiek šāda akcija, rekur tiek vākti plastmasas korķīši, kas tālāk tiek nodot pārstrādē. Viņi tāpat kā mēs, nododot korķīšus, par to pretī saņem naudu un par naudu attiecīgi iegādājās dronu detaļas. Mēs savukārt iegādāsimies konkrētus jo dronus, jo mums ir arī savi nu jau sadarbības partneri un draugi Ukrainā, kas šos dronus ražo, un tad ar viņiem mums ir šī vienošanās, ka tiklīdz mēs savācam naudu, mēs naudu sūtam viņiem, un tad attiecīgi par to tad tiek būvēti šie droni. Šī ir pavisam vienkārša akcija, kurā var iesaistīties ik viens no mums. Korķīši var atnest gan uz biedrību un nodot personīgi, gan atsūtīt pa pastu. Dienās un laikos, kad mēs nestrādājam, ārā pieejas mums ir tāds liels sarkans konteiners, kurā korķīšus jau droši var mest. Nododot pudeles depozīt tarumātos, absolūti varat nestraukties. Tarumāts pieņem pudeli arī bez korķa. Kas nozīmē, ka korķīšus varam noņemt nost, ielikt kabatā, aiznest mājās, salikt maisiņā un vestē mums uz Ventspils ielu, pudeli ielikt aromātā un aromāts viņu tāpat pieņems. Lai iegādātos vienu dronu, nepieciešami 3 miljonu korķīšu. Pagaidām šo skaitli vēl nav izdevies savākt. Ziemassvētku laikā Ukrainā iespējams palīdzēt arī iegādājoties ziedotās eglītes un rotājumus. Visas ir iespējams iegādāties apmaiņā par ziedojumiem un izvēlēties divus mērķus, kam vēlas ziedot. Viens no mērķiem ir Ukrainas karavīram Ivanam, kājas protēzes iegādēji, un otrs ir brīvprātīgo korpusa Kaukās dronam. Tā kā var izdarīt divus labus darbus. Tu vari A palīdzēt mums atrast mantiņām un eglītēm mājas, un B noziedot kādam labam mērķim. Interesentiem pieejams gan jaunas Ukrainā ražotas eglīšu mantiņas, gan retro rotājumi. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.